Autolaiks kopā ar Andri Grīnvaldu. Trešdienās uzreiz pēc pulkstens 5 pēcpusdienā. Jā, sveicināties apkārt, gan tie, kas dzird, gan tie, kas redz. Tieši tas brīdis atkal ir klāt trešdien pēc 5 pēcpusdienā. Jāsaka, šoreiz ārkārtīgi ātri pienāca un daudz tādu notikumu, par kuriem droši vien būtu vērts parunāt. Bet es domāju, ka visi pēc kārtas mēs šodien paskatīsimies. Nu, katrā ziņā ārpusē valdošajai laika apstākļi ļoti noskaņo uz kaut ko tādu mierīgu salīdzinošu un uz tādu apcerīgu skatu uz dzīvi, jo mākoņu satiksmi šodien ļoti mierīgi, nekāda sastrēguma nav. Nekādas problēmas neveidojās līdz ar to, es domāju. Nu tā, tīr vasarīgs laiciņš, nu, ja tie, kas parasti saka, ir par karstu, tie, nu, šodien var tiešām priecāties, pārāk karsti nav, bet domāju, ka būs dažādas interesantas lietas šīs dienas autolaikā, kas varbūt kādu sasildīs, daži labi varbūt arī atdzesēs un atvēsinās un liks par ko padomāt. Bet, nu, šodien, protams, paskatīsimies redzījuma laikā, kas tad mums jauns auto un varbūt, ka ne tikai auto pasaulē, varbūt arī cilvēki iekšējā pasaulē nedaudz ieskatīsimies. Gan saistībā ar auto vadīšanu. Paskatīsim, kas tad Gross Auto jūnijā jauns notiek. Ieskatīsimies vēl dažos citos tādos varbūt tematiņos. Nu, protams, ka mēģināsim uzspēlēt kādu mūziku tādu, lai braucot nav garlaicīgi dažādu stilu piekritējiem un, protams, mūsu galvenā raidījuma cīniņa piekritējiem. Lielais konkurss šodien neapšaubām būs 633-41-417, jo projām būs tā tālruņa numurs. Atbalstītājos tradicionāli autocentras rezerve, Kuldīga Aidols ielā 54, kas jūsu automobilī var nodrošināt pilnīgi visu. Ja jums ir apnicis nodrošināt esošu automobilu, jūs var nodrošināt arī jaunu auto. Tā kā, nu, viss iespējas. Bet, protams, ka Melnā Berta arī būs startam gatava un daudz kas cits droši vien šīs dienas raidījumā. Nu, tad ķeramies pie visa pēc kārtas, ķeramies pie ziņām un varbūt par kādu tādu ļoti populāru pasaulē pazīstamu automodeli pirmajā ziņā, jo droši vien, ka nu, ne visi automodeļi pasaulē var lepoties ar tādu slavu un vēsturi kā Toyota Corolla. Nu, pasaules autobūs līderis oficiāli publiskojas informāciju par jauno Corollas paaudzi. Auto gan ir nedaudz paaudzies par 7,5 centimetriem. Tā vienkāršāk rēģinot, tā būtu viena sērkociņa kastīte apmēram garumā, dodot vairāk vietas aizmugurējo pasažieru kājām, bet tehniski tas būs bruņots ar kādu no trim dzinējiem 1,3, 1,6 vai 1,8 litra darba tilpumā un attiecīgi tiem būs vai no 99, 122 vai pat 140 zirgspēki. Mazākais no motoriem strādās kopā ar 6 pakāpju mehānisko pārnesumu kārbu, bet abiem pārējiem būs iespējams tad jauns 4 pakāpju auto vietā nākošs variātors, kas tad pats regulēs visu to, kas, kam transmisijā jāregulējās. Nu, par dizaina līnijām jau šobrīd tiek aktīvi diskutēts un pat notiek strīdi, kaut auto vēl tā īstenībās nav redzēts tuvienē, bet nu, lietot šo automobili būšot ērti, kā jau vienmēr Japāņu mašīnās dažādas interesantas lietas, nu, tostarp arī ļoti noderīga sistēma, kas automobili pat novieto stāvvietā bez vadītāja līdzdalības. Jā, starp šīs elektroniskās sistēmas, kas auto novieto stāvvietā bez vadītāja līdzdalības, to dara precīzi, ne tā kā dažs labs autovadītājs, tā kā varbūt vērts pamācīties no tā kaut ko arī sev. Bet, nu, ja tagad runājam par kādām intrigām un tādām lietām, tad jāsaka ar tādu, zinām, intrigu gaidīt, un tagad jau zinām, tapuši ir gadskārtēja automobīļa dzinēja konkursa International Engine of the Year rezultāti 35 valstu 87 auto žurnālisti šogad galveno titulu otro gadu pēc kārtas atdot Ford EcoBoost 1 litra agregātam, nu, ja esam ļoti precīzi 999 kubikcentimetri, bet papildu nominācijās godalgot arī citi motori. Gada jaunais dzinējs ir Volkswagen 1,4 litra turbo motors ar atslēdzamiem cilindriem degvielas ekonomēšanai, zaļākais Fiat 875 kubikcentimetri divcilindrinieks ar dabas gāzes degvielu, sportiskākais Ferrari 6,3 litra V12 ar 740 zirgspēkiem. Nu, ir arī daži citi tituli. Atzītie motoru būs speciālisti no BMW otro gadu noturējuši kanti 2 litra kategorijā, 2,5 litra topā 5 cilindra Audi motors ar 340 zirgspēkiem, bet līdz 3 litra un lielāku motoru skatē kronēt attiecīgi Porsche, McLaren un Ferrari spēka agregāti. Tā kā, nu, laikam jau vairāk vai mazāk viss ir savās vietās, ņemot vērā autobūs tendences pasaulē šobrīd.
Nu, ja jau te par Ferrari un McLaren beidzām to iepriekšējo ziņu, tad uz brīdi iešaujam atkal sacīkšu trasēs un rezultātu tabulās. Nu, varbūt tiem rezultātiem mazāk vairāk tādu tīri cilvēcīgas lietas. Jāsāk jau gan ar to jaukāko, jau otru Eiropas čempionātu posmu pēc kārts Jēkabpils juniors Reins Nitišs mūs priecē ar uzvaru Rallycross Eiropas čempionātā. Nu, arī šobrīd esot kopvērtējumu tabulas galgalī, piedomām šo sacīkstu viņš nu, varbūt netik veiksmīgi iesākt, cik ļoti veiksmīgi un pārliecinoši pabeidz, tā kā ļoti iespējams, ka mēs no viņa vēl redzēsim arī kādu godalgu kopvērtējumā, ko viņam arī novēlam. Nu, jāsaka, šī sacīkšu sērijas popularitāte droši vien varētu vairot arī pasaules rallī čempionāta pilota Miko Hirvonen dalība. Nu, pats viņš saka, gribot to izmēģināt pie pirmās izdevības, tā kā es domāju, ka tad jau tā kompānija tur būs ārkārtīgi interesanta. Nu, tiesa gan Reins Nitišs pagaidām uzvar citā klasē, bet nu, cik tad tur tās dzīvē viss mēdz ātri mainīties. Nu, ja runājam par dāmu spējām autosportā, tad dāmu spēku formulas sacīkstēs turpina demonstrēt 18-gadīgā holandieta Beitske Visser, par kuru te savulaik auto laikā stāstīja, kas ir guvusi savu pirmo uzvaru Vācu Formel Adak sērijā Zaksenringas trasē, tādā ļoti sarežģītā lietas sacīkstē. Tā kā, acīm redzot, atkal vienu perspektīvu talantu autosporta pasauli redzēs. Nu, netik labi ir klājies aizvadītajā laikā mūsu motokrosu vīrē Matīs Skaro Francijas pasaules čempionāta posmā ar atkal sāpošu roku 22. Pasaules čempionātā Blaksvaļa klasē brāļi Daider gan vēl top 3, toties Kūlen un Traumas ir piedzīvojis beļģu pilota Etienne Baksa līdzbraucējs Kaspars Stupels, diezgan nopietni ir, un skatīsimies, cik ātri viņš spēs, kā saka, atjaunoties, bet Toms Macuks Eiropas čempionāta priekšpēdējā posmā Ukrainā piedzīvojis visīstāko rodeo un arī pamatīgi apdauzījies kritienā. Nu, cerams, ka viss būs kārtībā, jo ap Jāņiem tad ir izšķirošais posms, šķiet, ka arī Ukrainā, un pagaidām viņš ir otrais Eiropas čempionātā, un ļoti jau gribētos, lai līdz Jāņiem viņam viss atzīst, nevis līdz Kazām, un lai tad viņš var arī to pacīnīties par to čempionu titulu. Nu, vasara tagad, protams, kam atvaļinājumu, kam arī varbūt tāda īstākā darba laiks, jo, nu, zāli jāpļauj un tā tālāk. Un ļoti iespējams, ka tieši šo sajūtu un darbu iespaidā divu pasaulē atzīt zīmola Honda un Top Gear vienojušies kopējā darbā, lai ļautu tapt jaunam pasaules ātrum rekordam. Un jāsaka, tas nebūs ne automobils, ne motocikls, ne vēl kaut kas tāds, ko tik viegli varētu iedomāties šajā sakarā, bet jauns pasaules ātrum rekords zāles pļāvē traktoriņiem. Nu, šobrīd tā skaitliskā vērtība Anglijā pieņemtajās mērvienībās ir 96,5 jūdzes stundā. Nu, savukārt jauno rekordu viņi sola ap 130 jūdzēm stundā. Nu, tā kā tas joprojām vēl nav noticis, tad es pat tagad nesaukšu kilometros, cik viņi mēģinās sasniegt, jo nu, tad, kad būs, tad arī redzēsim, bet ļoti ticams, ka rekords arī tiks pārspēts, jo šim nolūkam šobrīd tiek būvēts īpašs žāles pļāvējs, kuram starp citu pēc noteikumiem joprojām jābūt spējīgam pildīt arī pamatfunkciju, tas ir pļaut zāli. Nu, ties gan ne maksimālajā ātrumā. Šis braucamrīks apgādāts ar vienu no Hondas superbike dzinējiem, apauts kvadracikla riepās īpašās. Nu, un kā šis nezvērs uzvedīsies trasē, to šobrīd ir grūti prognozēt. Pagaidām vēl būvēšanas stadija, rūkšana jau rūc. Nu, pagaidām dinamikas rādītājiem ir zināms vienīgi potenciālais uzrāviens no 0 līdz 60 jūdzēm stundā. Nu, mums, saprotamākās mērvienībās, jau tad ir skaidrs, par ko ir runa. Un tam vajadzētu aizņemt vismaz teorētiski tikai 4 vai nedaudz vairāk sekundes. Tā kā, nu, grūti prognozēt, ar ko tas viss tur beigsies, un nav arī īsti skaidrs, kas sēdīsies pie šī nezvēras tūras, lai mēģinātu uzstādīt jauno pasaules rekordu. Bet gan jau kāds neprāts atradīsies. Nu, man interesants šķita izlasot apdrošināšanas līgumu apdrošinātāja raksturojums auto motosportistiem. Tur ir tāds termins kā adrenalīna ķērājs. Jā, nu, daudz cilvēki ikdienā pārvietojasies ar automobili, nemaz tā īpaši nenojauši. Es arī varbūt tā skaitā par to tā nedomāju, jo man tā kā braukšana drīzāk baudu sagādā, bet mēs neaizdomājamies par to, ka no dabas jau mēs neesam radīti vadīšanai, automobīļu vadīšanai, un tādēļ principā tā ir
ir stresa situācija cilvēku organismam, nu, pozitīva vai negatīva, to mēs daļai paši varam regulēt, kā mēs braucam un vai mēs traucējam un bojājam nervus citiem vai nē. Bet, nu, daļai tas droši vien atkarīgs arī no zinātniekiem un dažādu veidu pētniekiem. Šobrīd ASV Massachusetts štata tehnoloģija universitāte pētnieki sadarbībā ar kompāniju Audi ir cēluši galdā tādu diezgan pamatīgu gadu ilgu pētījumu rezultātus, kas rāda autovadītāju stresa līmeņa izmaiņas dažādos satiksmes un laika apstākļos. Nu, un tad tiek mēģināts noskaidrot, kā tas viss iespaido satiksmes drošību un pašu autovadītāju veselību ar cēlu mērķi. Cēlais mērķis ir radīt jaunas palīgi ierīces, jaunas palīgi sistēmas automobiļos, kas potenciāli varētu samazināt to stresa līmeni autovadītājiem, palīdzot viņam veiksmīgāk iekļauties ceļa satiksmē. Bet attiecībā uz to, kāds tad ir maksimālais stresa līmenis ikdienā, braucot ar automobili, nevis auto sacīkstēs vai vēl kādos ekstrēmos apstākļos, tad ir tīri dokumentāli tagad un zinātniski pierādīts, ka nu, tādās bīstamās situācijās, ļoti blīvā satiksmē, nu, tādās situācijās, kas brīžiem varbūt jau gandrīz būtu raksturojams kā avārijas situācijas, cilvēkam tas adrenalīna līmenis asinīs sasniedzot tādus rādītājus, kāda ir, piemēram, lecot ar izplētni no lidmašīnas. Ja, tā kā diezgan stresaini nodarb, lai arī varbūt paši to mēs tā nepiefiksējam, bet un tādēļ droši vien vislabākais būtu vecais labais izteiciens, turpat varbūt divi izteicieni. Ja, viens bija Kaķa Leopolda leģendārais multfilmu stēla teiciens, ka dzīvosim draudzīgi un nu, arī uz ceļu tas, protams, attiecās. Nu, un kā savulaik teica vīrietis pašos spēku gados, pasaules labākais autovadītājs un vispār labākais visās jomās pasaulē Karlsons, kurš dzīvo uz jumtu, mieru, tikai mieru. Nu, mieru, tikai mieru arī tiem, kur netic, ka nebūs tūlīt pirmā pauze raidījumā, būs, ar ko sāksim ar reklāmu vai ar mūziku, to tūlīt redzēsim, bet būs gan viens, gan otrs, un pēc tam paskatīsimies, ko tu mums Grosa Auto piedāvā. Nu, necik nomierinoši varbūt tā mūzikas pauze nebūs, bet lai jau arī iet. Autolaiks. Viņa pārtais visas šitās dziesmas slavinās ar saviem vārdiem. Viņiem vēl tur ir, jā. Zemiņa lauks, iedomājies kaut kāds. Goļandieši, viņi sapīkvējās to zāli un tad... Pēc kā jau tā neko. Tik labi. Tad pēc šitā reklāma, jā? Klausies, kas nedēļas nogalē Kurzemē ir kaut kāds izņemot aizput motokross? Nu, jā, paskatās, aizput motokross ir tas, kas man pirmais ienāk. Jā. Tā ir akis tā braģņā riedama. Vienkārši man prasīja, es teicu, o, šodien toči aņš ir, es uzprasīšu. Vienkārši vīri kaut kur grib aizbraukt uz kaut kā tādu tehnisko. Nu. 29.30, tad jau pa lielo var malt, tad no jautījumā viss, jo tad ir Vecpilī Latvijas čempionāts autokrosā sestdienā. Bet šonedēļ, jā. Un otrā dienā ir folkrēks visdien, bet tur tu varēs galu dabūt no autosporta. Šonedēļ, jā, bet nu. Šonedēļ, nu tā ikā ir, jā, sapcīsies vēlāk. Vajam līdz galam? Lietu, ko tu tur ir? 3.03, jā. Jē. Jā, vēl 47. Vecais plastiķis Bertrāns. Mm.
Uzmanību visiem autobraucējiem. Autolaiks. Jā, nu turpinam autolaiku un kā jau te pirmīt minēju, šodien par to, ko tad Gross Auto jūnijā atkal interesanti piedāvāja. Atminamies pagājušajā reizē, kad beidz stāstīt par Gross Auto piedāvājumiem, figurēja tāds datums manā tekstā 19. jūnijas. Ja nekas nav mainījies būtībā, tieši tā arī ir, pavisam drīz 19. jūnijā, tātad vēl pirms mums visiem tik svarīgajiem svētkiem, kur dēļ jau ir sākusies drošības akcija, norisināsies Gross Auto loterijas otrā starpizlauze. Nu, ka tieši katrs no jums var būt tas, kurš laimēs kādu no vērtīgajām balvām, jo šajā starpizlozē tradicionāli tiks noskaidroti vesels 17 laimīgie 100 latu Gross Auto dāvanu karšu ieguvēji katrā veikalā un servisā. Un 17 laimīgie, kuri savā īpašumā iegūs 50 latu vērtu Gross Auto dāvanu karti katrā veikalā un servisā. Nu tad katrs no jums, protams, ka vēl var pagūt piedalīties tieši otrajā starpizlozē. Pirmkārt, tāpēc ka ir vēl fiziski laika pietiekam. Otrakārt, līdz 14. jūnijam vēl var veikt tos pirkums, kas ir nepieciešami, lai iegūtu loterijas biļetes. Ja? Tātad līdz 14. jūnijam, ieskaitot 14. jūniju, jāveic pirkumu vai jāizmanto Gross Auto servisu pakalpojumu tikai 10 latu vērtībā, jo par katriem iztērētajiem 10 latiem automātiski pienākās viena loterijas biļete. Nu, un tad, ja pareiķinam to potenciālo vinnesu, tad ļoti izdevīgs pasākums. Un atceramies, ka pilnīgi noteikti laimēt var arī tad, ja ir tikai viena biļete, un to jau ir pierādījis arī iepriekšējā pirmā starpizlauze, tā kā, nu, tas viss var turpināties pietiekam veiksmīgi līdz pat pašam lielajam finālam. Bet, nu, ja kādam interesē vēlreiz pārskatīt loterijas noteikumus, tad to pilnīgi detalizēti var izpētīt, protams, Gross Auto mājas lapā www.grossauto.lv un, protams, ka tur būs galā pierakstīts, ka pilnīgi viss notiek oficiāli un legāli, jo loterijas atļaujas numurs ir 3244. Nu, protams, ka domājot un sapņojot par lielajām balvām šajā pasākumā, šajā akcijā, nevajadzētu aizmirst arī par citām akcijām, ko Gross Auto piedāvā. Un tostarp arī par tādām lietām, kas varētu teikt tā kā sezonas preces, jo zināms, kā tā sezona uzņem apgriezienus, tad sezonas preces pēc kādu laiciņu sāk kļūt arvien pieejamāks, arvien pieejamāks. Nu, lūk, šobrīd ir tas brīdis, ka savām auto jaunas un kvalitatīvas vasaras riepas par izpārdošanas cenām jau jūs varat iegūt, un cenas varētu būt tiešām ļoti iespaidīgi iepriecinošas, nu, sākot no 21 latu un 86 santīmiem par jaunu vasaras riepu, tā kā domājums ļoti, ļoti vērts apskatīt, kas tad tur ir pieejams. Nu, principā nosaukt apmēram ir iespējams to arī šeit raidījuma laikā, pieejami vairāk kā 10 dažādu vasaras riepu modeļu no tādiem zīmoliem kā Goodyear, Dunlop, Kelly un Sava, tā kā nu visi pazīstami zīmoli, tā droši izpētam, aizbraucam, aprunājamies, piemēram savām mašīnām un pērkam nost. Un atceramies, ka joprojām viss tiek iekļauts šajā loterijā un starpizlozēs. Bet nu, par izdevīgajām cenām, protams, var pārliecināties vēl arī internetā, kā jau tas mūsdienās ir pieņemts, internetu veikalā, kur adrese ir www.igrosauto.lv vai arī, kā jau teicu, tātad trešās pakāpes tuvie kontakti, tuvākajā Gross Auto veikalā vai servisā, jebkurā vietā visā Latvijā, kur tie atrodas. Un internetu veikalā izpārdošanas riepas varēs pazīt pēc tādas ikoniņas totālā izpārdošana. Tā kā, nu, tad jau arī būs skaidrs, ka tur ir jāmeklē tā savu riepu laimi šai vasarai. Bet, nu, lai ar riepām viss būtu kārtībā un varbūt arī pietiekam daudz uzkrāt loterijas biļešu par pirkumiem tikai 10 latu vērtībā, bet automobils joprojām prasa vasarā arī tādu pienācīgu kopšanu. Tā nemaz nav, ka tā ziema ir tā trakākā ar saviem laika apstākļiem. Un viss, kas ir vajadzīgs jūsu automobilim, lai auto spīdētu un laistītos, protams, ir atrodams jebkurā Gross Auto veikalā vai servisām piedevām ar visām konsultācijām.
iespējām, kā to pareizi lietot. Nu, piemēram, vasaras logu šķidrumi, antifrīzi, tosoli. Nu, tā jau nemaz nav, ka tikai ziemā ir svarīgi, lai nekas neaizsalst. Vasarā ir svarīgi, lai nekas nevāra, neuzpūšās un tā tālāk. Nu, protams, ka arī daudz citas lietas, auto kopšanas, pulēšanas līdzekļi, un tas viss pieejams par ļoti labām cenām. Nu, lai braukšana sagādātu ar auto vēl lielāku komfortu, atceramies arī par tādu lietu kā kondicionieru pārbaudu un uzpildu automobiļiem. Nu, Kuldīgas gadījumā, tad, ja runājam par Gross Auto, tad tas notiek Gross Auto servisā Kuldīgā, Sūra ielā 3. Nu, ar zelts viens atlaiž līmeni, kondicionieru uzpildes cena būs sākot no 27 latiem. Nu, protams, atkarīgi no tā, kāds automobils, cik milzīgs kondicionieris un tā tālāk. Nu, ar pārējiem atlaiž līmeņiem var izrādīties vēl izdevīgāk. Tā kā, nu, arī ar šo lietu esiet uzmanīgi, jo nestrādājošs kondicionieris ir ne tikai nepatīkami, bet, nu, katrā ziņā, jebkas, kas automobilī nefunkcionē, tas ir arī slikti. Nu, lūk, tādu īsumu atgādinājumu gan par lielo loteriju, gan par vasaras riepu izpārdošanu, gan arī par dažām citām lietām, kas Gross Auto noteikti ir atrodams, un ļoti, ļoti droši, ka nākamajā raidījumā Gross Auto atkal būs klāt, un atgādina, ka pēc otrās starpizlozes droši vien tiks atkal zvanīti arī laimīgie vinnētāji, kuriem tad būs tikuši vai nu 100 vai 50 lat vērtās dāvanu kartas no Gross Auto piedāvām katrā veikalā un servisā, tā kā, nu, tad jau arī redzēsim, kā tā lieta virzās uz priekšu. Šoreiz no Gross Auto puses paldies par uzmanību un veiksmi braukšanā un visās citās darbībās. Un tagad ņemam atkal pauzīt, lai pēc tam parunātu par kādu personību, kur varbūt tā kā nedaudz ir pazudus no mūsu uzmanības loka saistībā ar to, ka ar to saistītie noteikumi ir notikuši diezgan sen. Autolaiks. Kas mums marš, ka tev laika notiek? Tā, pies 8, pies 9, 3, 6, 0, 0. Minūte 30. Minūte 30. Tas bija minūte 30, es nezinu, man ir 5, 8, 5, 5, 5, 5, Kopā ar Andri Grīnvaldu. Jā, un tagad redzījumu turpinājumā mēģinam iesprukt atpakaļ nākotnē. Nu, es domāju, ka šo filmas nosaukumu jau droši vien atcerās daudzi, kas to ir redzējuši. Pieļauju, ka varbūt kāds no jaunās paudzes īsti redzējis tā pilnībā varbūt nav, bet nu, dzirdējis pilnīgi noteikti par to super automobili, kas tur lido un pārvietojās laikā un ko tik tas tur viss nedara. Un tad tieši par šī automobiļa autora arī būs runa turpmāk raidījumā šodien, jo nu, tas bija tieši
tieši gadsimtu griežos 2000. Gadā, kad tiesa Amerikā paziņoja par to, ka nu, tā lieta ir jāizbeidz vienreiz un DeLorean kompānija jāpasludina par likvidētu. Un, kā līdz tam visam nonāca? Nu, jāsaka, sākums bija diezgan cerīgs, jo Jones DeLoreans ir dzimis 1925. Gadā, 6. Janvārī, tāda ziemas puika, tāda Lotringas emigranta ģimenē Amerikas Savienotajās valstīs, bet nu, bija tāds diezgan darbīgs puisis un gribēja katrā ziņā izcīsties uz augšu. Un to, ka viņš bija fantastisks menedžers un izcils inženieris, to nenoliedz pat viņa lielākie ienaidnieki, kuras pieļauja vēl joprojām diezgan daudz pasaulē ir sastopam, jo viņš bija pazīstams ne tikai kā izcils inženieris un menedžers, bet arī kā pamatīgs skandālists un tāda ļoti pretrunīga personība. Nu, un tad viss sākās ar to, ka viņš beigās nolēma, ka tā dzīve ir jāsaista ar automobiļu jomu, nonāca liešanas cehā savā automobiļu rūpnīcā Ford Detroitā. Nu, un jāsaka tā, ka nu, kā jau emigrants, viņš pa katru centu centās tai dzīvē tikt uz priekšu un nevis tāpat vien cerēja uz kaut kādu veiksmi, bet ļoti daudz mācījās. Viņš pabeidza vairākas licejus, tehniskās skolas un beigās vēl arī Lorenz Tehnoloģisko universitāti. Nu, un 1949. Gadā varētu teikt, ka sākās DeLoreana karjera, jo sākotnēji viņš bija korporācijas Chrysler inženieris un nu, tad jau viņam bija dažāda bakalaura izglītība vairākās jomās, tostarp arī rūpnieciskajā konstruēšanā, jeb kā tagad būtu teikuši dizainā, un vienlaikus viņš vēl mācījās arī citā institūtā, kas tieši korporācijai arī piederēja. 27. Gados viņš jau bija auto dizaina maģistrs un sāk strādāt Packard motoru, piedavām atkal paralēli mācoties Michigans universitātē. Grūti pateikt, kā tā galva to varēja viņam turēt, jo nu darba arī pietiekam nopietni. Pabeidzis universitāti, viņš pārgājuši General Motors. Nu, un tur diezgan ātri viņam tā karjera auga līdz jauno tehnoloģiju attīstības nodaļas vadītājam un Pontiac galvenajam konstruktoram. Nu, tajā laikā ar Pontiac automobiļiem gāja diezgan grūti, jo tie tika nu, tā vāji tirgoti un principā par šiem automobiļiem bija tāds uzskats, ka tie tādi vecmeita automobiļi, kā tos sauc, nu, novecojuši konstrukcijas, kuras vairs nav konkurētas spējīgas un vispār bija jautājums par to, vai kompānija vēl varēs noturēties, kā tautā saka, virs ūdens un izrādījās, ka tieši DeLoreans bija tas cilvēks, kur arī vajadzēja kompānijai, lai paceltos atkal jaunam lidojumam, jo viņš praktiski paņēma un apgrieza visu tur no kājām uz galvu un principā no vecmeita automobiļiem pārveidoja tos par jauniešu automobiļiem, piedevām ar ļoti progresīvām konstrukcijām un, kā jau es teicu, viņš bija izcils inženieris, viņam vairāk kā 200 patentu pieder viņa dzīves laikā. Tā kā, nu, tiešām ļoti interesanta tā pārvērtība un faktiski 40 gados viņš jau bija uzdienējies līdz Pontiac nodaļas vadītājam un, nu, vēlāk arī vēl augstāk tika jau tādā valsts mēroga amatā un, protams, ka tika arī pie vadības tādā kompānija kā Chevrolet, kas General Motorā jau nu varētu teikt, ka bija paša augša. Nu un jāsaka, ka krīzes menedžments bija viņa stiprā puse. Viņa praktiski varēja no jebkuras tādas grimstošas kompānijas dabūt ārā viss, kas ir iespējams. Nu un beigās, tad, kad viņš jau tika par galveno speciālistu visā Ziemeļamerikā automobiļu ražošanā, $650,000 gadā, ja, nu tas bija tajā laikā fantastiska auga. Viņš, diemžēl, parādīja arī tās savas raksturas kabargainās puses, ar ko noveda pilnīgā ārprātā visas pārējos kompānijas vadības locekļus, jo, nu, mīlēja uzdzīvot. Un jāsaka, ka darbs no tā neciet. Viņš varēja visu lieliski apvienot, bet, nu, tas, kā viņš uzvedās ar kādām dāmām, viņš parādījās publikā un kā viņš atļāvās izteikties lielo bosu sapulcēs un tā tālāk. Protams, ka šis bohēmiski trakais dzīvesveids padarīja viņu par diezgan daudz ienaidnieku turētāju. Tā kā, nu, nācās viņam jau tajā laikā pamatīgi sastrīdēties ar visiem. Nu, un beigās General Motors vienkārši paziņoja, ka, nu, viņa uzvedība ir amorāla un viņa negrib viņu ilgāk tādēļ paturēt, nevis tādēļ, ka viņš būtu slikts inženieris. Un viņš pat arī tad vēl ejot projām, kā saka, skaļ aizcirt durus un paņēma un sarakstīja memoār
stāsts par to, kā viss ir noticis General Motors, nopelnot ar to fantastisku naudas summu un atkal kārtējos ienaidnieks. Bet nu, ilgi jau viņš nesēdēja rokas klēpī salicis, par viņu nāca apskaidrība, ka ir jābūvē pašam, ja reiz nevar ne ar vienu citā normāli sadzīvot. Un, nu, protams, ka visi iepriekšējie nelabvēļi viņam nepārtraukt lika kājas priekšā, bet 1975. Gadā viņam bija jau pašam sava supersporta automobiļa koncepcija, ko viņš tad arī mēģināja likt lietā. Un 1978. Gadā tad tika pieregistrēta kompānija DeLorean motora, kura tad arī nolēma šos superautomobiļus ražot, ties gan ne Amerikā, bet gan Ziemeļīrijā, Dublinā. Nu, grūti viņam tur gāja, beigās nācās kaut kādas subsīdijas un investīcijas arī no valdības saņemt. Sākotnēji tika paredzēts, ka šos superautomobiļus ar roglekļu šķiedras un nerūsējošā metāla virsbūvu un daudzām citām inovācijām projektēs kompānija Porsche, bet nē, beigās pasūtījums nonāca pie Lotus un beigās izrādījās arī, ka tā visa darbība ir daudz dārgāk nekā no šiem automobiļiem gūstamais labums un atkal kārtējie skandāli un jāsaka tā, ka nu, tikai 8,5 tūkstoši DeLorean automobiļi vispār tika saražoti un kompānija jau tajā laikā sāka ciest pamatīgas zaudējumus. Nu, interesanti, ka svešas kompānijas protot izvilkt no parāda bedres DeLorean šoreiz īsti galā netika un 1982. Gadā jau tā kā tiesa atzina, ka nu, kompānija ir maksāt nespējīga. Un šajā vietā viņš deva kārtējo spērienu visai auto pasaulē, jo atrada iespēju, lai sektu 64 miljonus nesamaksātu parādu, kaut kā to naudu aizņemties un ar pamatīgu advokātu atbalstu tikt vaļā no tiem tiesas procesiem, bet tūlīt atkal krītot jaunos pret tiem pašiem advokātiem, jo viņš arī viņiem nemaksāja, viņam vienkārši nebija ar ko maksāt. Un pēc parāda atdošanas, nu tad lūk, ar tādiem skandāliem arī beidzās šī izcilā inženiera auto dzīve, varētu tā teikt, lai gan vēl diezgan ilgu laiku viņš strādāja par konsultantu dažādās kompānijās, bet nu, diemžēl 2000. Gadā DeLorean kompānija pārstāja eksistēt. Nu, tas automobils, kurš tā kā bija paredzēts kā supersporta automobils, bet iznācis bija, nu, godīgi sakot, švakāks un stipri dārgāks, kā domāts ir iegājis vēsturē vairāk tikai ar šo filmu un ar to savu ekstravaganto izskatu, nu, protams, arī ar ekstravaganto autoru. Tā kā tālūk tai dzīvē mēdz gadīties, tādēļ domāju, ka tagad īstais laiks ir nedaudz tādam, varbūt kādam smagākam ritmam un tad jau pēc tam arī konkursam. Konkursa mums tradicionāli atbalstītājs autocentrs rezerve Kuldīga Aidols ielā 54 un tālruņa numurs tas pats 633-41-417, bet tas jau pēc mūzikas pauzes. Autolaiks. Tā, mēs nevarētu ļaut kārtīt bez kaut kā 2.30, piemēram, tur vajag noņemt. Viņi tieši Kurzemē gribēja braukt kaut kur, jā, tie veči? Nu, viņi latvieši ārzemnieki atbraukuši, vienkārši grib aizbraukt, apskatīties. Nu, jāpaskatās internātā, kas ir Drag Race Liepājā. Viņiem tur tie datumi baigi mainījās, bet man liekas, ka beigās uz jūniju arī aizmainījā. Bet uz kuru? Tas ir to mēs tūlīt palūrēs, ka beigs. Tur jau tu Rīgā ir... Ko? Tur tu var uzsist. Rīgā ir šitā te Intervolga, bet tas ir Rīgā. Un motocross aizput, jā.
kas vēl mums jūnijā zelta mopēts elkši, nu tas galīgi nav kurzem. Nu labi, te mēs viņu kaut kur arī varētu. Kur? Te? Uzmanību visiem autobraucējiem! Jā, konkursa laiks ir klāts 633 4141 7 joprojām mūsu tāluriņu numurs. Dievs, cik gads es jau izrunāšies cipars, bet nu, viss ir kārtībā. Autolaika atbalstītājos autocentras rezerve Kuldīgā Aidolas ielā 54, kas visi jūsu automobīlim var nodrošināt pat jaunu auto, var jā vajag. Nu, paskatīsimies auto, sacīkšu vēsturē šīsdienas jautājumā, jo nu, tas datums, faktiski ne datums, bet visi jūnija mēnesis zināms ir šai vēsturē ne tikai ar pozitīvām, bet arī negatīvām lietām, bet nu šoreiz vairāk par to pozitīvo. 1910. Gada 8. Jūnijā finišēja 3. Vācu prinča Heinricha Balvas izcīņa rallijā Vācijā. Un tajā uzvarēja Austrijas ekipāža ar divām, nu jāsaka, vēlāk ārkārtīgi izcilām personībām savā jomā. Un tad nu tagad pirmais zvanītājs varēs mēģināt izvēlēties pirmo vai otro personu minam un tad dodam virsū. Halo! Jau, labvakar! Sveicināt, kas zvana? Aleksandrs. Ā, no kuriens? Ventspils. Ā, Aleksandrs no Ventspils. Nu, tad tev kā pirmam zvanītājiem iespēja izvēlēties, ko es pateikšu priekšā, vai ekipāžas pilotu, vai ekipāžas stūrmanu, un tad to otru mēģināsim uzminēt. Mēģinās, ko tu darīt. No, tad kuru? Pie stūras, tad tas būs pilots, jā? Jā. Oi, grūtākais variants, bet nu labi, es piekrītu. Tātad ekipāžas pilots, nu es domāju, ka visai pasaulē pazīstamais Ferdinands Porsche. Auto arī, Austro Daimler, nu tai laikā viņš tur ar šīm mašīnām darbojās. Un tad blakus, es varu pateikt nedaudz priekšā, tā ka uzdevums būs diezgan grūts. Blakus vēlākais kādas valsts vadītājs. Un piedavām, jāsaka, tādas valsts, kuras šobrīd vairāk nav. Un vārds viņam ļoti līdzīgs bija kādas milzīgas valsts vadītājiem, kuras arī vairs nav. Variants jau nav. Variants ir tāds, ka pirmais burts ir J vārdā. Nu, mēģinās? Jē, kaut kādu jā. jā, nē, drīzāk, bet nu labi, mēģinām tad dodam iespēju vēl kādam minēt, varbūt, ka pa to brīdi kaut kas ieskries prātā, tātad pilots Ferdinands Porsche, stūrmanis, nu, vēlāk jāsaka, sākumā viņam bija tikai vārds un uzvārds, bet beigās viņš tur piekabināja beigās vēl tādu papildu vārdu klāt, cēlāk izklausās, notrūkums tas zvans, halo, nu šobrīd teikšu tā, ka Nu, tur arī pamatīgi tā plosīšanās notika, kamēr tā valsts izjuka. Tur ļoti daudz maz valstiņu sanāca beigās no tās valsts, kuras, nu, viņi dažreiz arī pa diktatoru sauc bija šis stūrmans Ferdinand Porsche ekipāžā. Halo! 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 Kaut ko ļoti tālu nevar sadzirdēt. nu, tad es varbūt arī pateikšu priekšā, es jau tos pirmos divus burts pateicu, jo, tad nu teikšu arī trešo, jos, tā tad ir, halo, kas mums šodien ar tiem sakariem ir, nekā nevaram tikt nekādā galā, nu tad, halo, nākamais zvanītājs, tūt mēģināsim tik galā ar šo cilvēku, nu, halo, Nu, piezvaniet kāds, kuram ir sakars, izlaik trūks nost. Un tā nākamā versija, es tā ceru, ka būs mums tomēr pareizi atbild šodien, ja ne, tad pašam būs jāatbild. Balvas gan es par to nesaņemšu, bet nu, halo, kaut kas neizskaidrojams notiek šobrīd. Nu, tad es atklāju arī nākamo burti jau, ja, tad Josi, tad būs vārdu sākums Josi. Nu, tā halo. Jā, ir zvans laikam. Halo. Sveicināt, kas zvana? Tas pats Aleksandrs. Ā, tu esi tagad attapies jau no pirmās neveiksmes. Nu, stāsti. Ja mēs teicu Josits varbūt. Jā, vārds ir pareizs, bet kā tad būs uzvārds? Bija. Kā? Nebūs gan. Tas ir viens no pirmajiem burtiem alfabētā, ar kur sākās uzvārds. Halo. Jā, zvani, iet pa labi, pa kreisi. Jā, lūdzu. Sveiki. Nu, Sveiki. Varbūt kaut kāds... Uz B būtu nevarētu būt uzvārts. Ir.
Bargais. Viņš, nu, savā ziņā varbūt, ka bija pietiekam bargstai valstī, bet nē. Nē, nu, mēģinam. Halo. Nu, tā tad Josips, jeb Josips, kā kurš viņu sauc? Halo. Halo. Sveiki, jā, kas zvana? Normund. Normund, kā domā? Nav Josips Arafats. O, Arafats, es tā kā zinu, jā, bet Josips viņš galīgi nebija varbūt kāds radinieks. Nē, uz B burtu, tā tad brr, jā, halo. Labvakar. Sveicināt, kas zvana? Raimunds. Ā, nu, Raimund, kā domā? Nu, nebija Brauns. Brauns, nē, tas kaut kas bišķiņ cits, bet tātad trešais burts ir O, tātad Josips Bro. Nu, mēģinām tad tik galā ar viņu, kas neviens neatcerās vairāk Eiropas vēsturi. Lūk, cik tālu mēs esam nodzīvojušies. jā, halo. Labdien. Sveiki, kas zvana? Aivars. No kurienes? No Vaiņoda. O, nu es domāju, ka tad vajadzētu zināt. Nu tā tad. Ir Josips Brozes Tito. Tieši tā, tajā laikā viņš vēl bija tikai Josips Bros, to Tito, viņš vēlāk pielika, tad, kad viņš kļuva pa valsts. Ne, man liekas, ka viņš vēl partizānu laikā to pielika klāt, lai tā iespaidīgāk izklausās. Kur piekabināja klāt, jā. Jā, bet nu, es domāju, ka atbildi ir absolūti pareizi, tad ļoti oriģināli ekipāži, vai ne, Ferdinands Porš kopā ar Josips Broz Tito, nu, tajā laikā vēl tikai Broz, nu, fantastisks salikums, un es teiktu, ka, nu, grūtā cīņā gūtu lielisku uzvaru. Ar ko arī apsveic. Apmēram jā, 15 minūšu laikā pēc raidījuma es piezvanīšu, un tad mēs sarunāsim, kad un kā tā balva ir iegūstama, tā teikt, rokā. Jā, paldies. Nu, un tad muzikālais gabals šis arī, lai tiek uzvarētājiem. Visu labu. Paldies. Autolaiks. Šitas, starp citu, ir ārprātā līdzīgs. Nu, nevis viņš ir līdzīgs, bet otrādi līdzīgs. Atceries, Eo likai bija šitas. Es teiktu, šitas ārā nāc. Vai no kurienes tur ārā nāc? No jūras zālēm ārā nāc, vai no putām kaut kas tāds. Ritīgi, viens pret vienu. Jā. Tā mums laikam nesanāks beigu gabals. Beigu gabals nesanāks mums. Nu nesanāks, tad neko darīt, nu? Tad mēs viņu arī nelaižam, nu? Tā, mēs tagad uz slēgumu, jā? Šito bet un taisam finālu, es norunāju un čau. Tā, mums vajag tagad šito Berta un... Es domāju, ka var jau taisīt lēnām finālu. Uzmanību visiem autobraucējiem. Autolaiks. Melnās Bertas jociņi. Jā, nu šo gabalu arī īstenībā Melnā Berta bija piemeklējusi. Ja nu kādam likās kaut kas eolikai līdzīgs kādreiz ir bijis, tā kā saka, nekā personīgi. Bet nu, Melnā Berta arī par humoru devu ir parūpējusies šodien par tādām svarīgām vērtībām. Izrādās var runāt kādreiz arī ar tādu patumšu humoriņu, jo Berta ir izpētījusi, kas ir uzticēšanās. Izrādās uzticēšanās ir tad, ka tad, ja sievietei saka, zini, tavs vīrs mīl staigāt apkārt, viņa mierīgi atbild, lai staigā, viņš ir silti saģērbies.
Jā, bet tostarp mēs esam tajā konkursā šodien pamatīgi nocīnījušies un mums varbūt vairs īpaši daudz laika nav, tādēļ atgādināšu tikai par to, ka visiem Lamas motocross cienītājiem vajadzētu paskatīties aizputs virzienā un pasakot reklāmai, lai nepalaist kaut ko garam. Nu, lēnām sākam gatavoties arī autosporta lielizrādei 29. 30. Jūnijā Vecpils autotrasē Latvijas čempionātu un Folkreis vasaras kausa, kā arī autocross kausa izcīņām, tā kā nu, būs tur arī ko redzēt. Bet ko redzēt un ko darīt pilnīgi droši vasaras laikā ir visiem, tā kā, nu, dariet, ejiet, brauciet, tikai dariet visu to uzmanīgi un domāju, ka nākamajā nedēļā, trešdienā pēc 17. Ja nu nekas tāds ārkārtējs negadīsies, es būšu akal šeit klāt un nu, kāds grib no jums pacīnīties konkursā vai paklausīties, kas auto lietās jauns vai varbūt arī pietiekam vecs, laipni lūdzam Kurzemes radio auto laikā. Paldies par uzmanību, apsveicam uzvarētāju konkursā un tiekamies pēc nedēļas. Sveiki, šeit Andris Grīnvalds. Ik trešdien, uzreiz pēc 17. Kurzemes radio autolaiks. Laimīgu ceļu un uz tikšanos!